Vakar atklāšanas koncertā uzstājās jau zināmas mūzikas zvaigznes un mūziķi, kuri jau piedalījušies konkursā. Labvakar, Ilze! Jā, vakardienas atklāšanas šovs jau tradicionāli pulcēja krievu estrādes zvaigznes, kas priecēja skatītājus gan ar jaunām, gan jau labi zināmām dziesmām. Dažu brīdi izraisot publikā arī vētrainus aplausus un skaļus ovācijas. Tādēļ jaunajiem konkursu dalībniekiem vakardien izvērtās salīdzinoši viegla un mierīga. Toties šodien viņiem pašiem pirmo reizi individuāli nāksies kāpt uz lielās skatuves un burtiski pāris minūšu laikā parādīt gan savas vokālās dotības, gan dejot prasmi, gan arī spēju pārliecināt publiku un skatītājus par to, ka tieši viņi ir vislabākie. Konkursa atklāšana notika vairākas stundas un ierāva Dzintaru karnevāla virpulī. Tradicionālais gājiens uz Dzintaru koncertzāli šogad bija pārvērsts par spožu cirka un maskarādes cienīgu priekšnesumu. Koncertu atklāja tā ilgadējā mūza Alla Pugačova kopā ar Raimondu Paulu un Igoru Krutoju. Uz skatuves kāpa iepriekšējo gadu dažādu valstu apvienotās mūziķu komandas, kas izpildīja populāras un visiem zināmas melodijas. Bet pēc tam mūziķi jauniem konkursa dalībniekiem izlozēja pirmās dienas uzstāšanās kārtas numurus. Ar dažādām dziesmām uzstājās arī jau sen zināmas krievu estrādes zvaigznes, izpelnoties īpašu publikas atzinību un atbalstu par ilgajiem gadiem, kas pavadīti uz skatuves. Tāpat zāles sajūsmu izraisīja arī atklāšanas koncerta īpašie viesi Gorans Bregovičs un mūziķis Sīl. Toties šodien dalībnieki pavadīja mēģinājumos, gatavojoties pirmajam individuālajam iznācienam skatītāju un žūrijas priekšā. Daļa dziedātāju ir uztraukušies, bet citi stāsta, ka saglabājot pilnīgu mieru. Es domāju, ka pirms dziedāšanas es mēģināšu neklausīties citus dalībniekus. Nu, lai var sakoncentrēt visu enerģiju un tad tā tīri iziet uz skatuves. Labāk noslēgties nedaudz, jā, tā kā sakoncentrēt domas. Lai balss aids nestrādā visu laiku ar visiem kopā, tā es labprāt gribētu kaut kur tā viena pati būt kaut kur nostāk. Mobilajā telefonā man ir ierakstīts visas dziesmas, ko izpildīšu konkursu laikā. Es trenējos jau mājās, bet tagad, lai nepazaudētu balsi, es vienkārši klausos dziesmu un domāju par soļiem, par to, kur jāskatās, kad jāvērš pie skatītājiem, kad pie kamerām. Daudzi dalībnieki brīvo laiku pavada atkārtojot savus priekšnesumus, bet citi nevar mierīgi noskatīties savu biedru uzstāšanos un labprāt atbalsta kolēģus. Daži ir gatavi atklāt savus nelielos veiksmes noslēpumus un apgalvo, ka droši zina. Pēc pāris gadiem viņi kļūšot par pasaules mēroga zvaigznēm. Все, качаемся вместе с нами. Опору держим. Everybody. Yeah. Es atceros, kad man bija 3 gadi, mēs dzīvojām tālu prom un Padomju Savienībā Ukrainā. Mammas draugs Bundzinieks atved no ASV daudz dažādas kasetes ar Stīviju Vanderu, Stingu un grupas Queen vecajiem ierakstiem. Ar šo mūziku es izaugu, klausījos to mašīnā, jo atskaņotāja mājās nebija. Kučerēški mūžu. Es atšķiros lokai no matu dēļ. Viss man pastāvīgi pienāk un atgādina. Lokainais, lokainais. Man jau ir iedot arī iesauka. Man šeit dēvē par mikrofonu. Nedaudz nogrieza matus, bet tomēr esmu mikrofons. Šovakar jauniešiem būs jāspilda pasaules hīts un spriežot pēc mēģinājumos dzirdētā, ik viens klausītājs varēs atrast savai gaumē tīkamas melodijas. Visi jaunie izpildītāji atzina, ka šī vakara uzstāšanās var būt izšķiroša viņu turpmākajiem panākumiem konkursā, jo ir īpaši svarīgi jau pirmajā uzstāšanās reizē pārliecināt žūrijas locekļus, ka viņiem patiešām piemīt talants. Mūsu pārstāvi no Latvijas Liena Kendī šodien izpildīs Sera Eltona Jonas Kainurgu Circle of Life, kas kļuva populārs pēc animācijas filmas Karalis Lava parādīšanās uz kino ekrāniem. Kendī startēs ar 12. Kārtas numuru, tādēļ vēlēsim viņai veiksmes un izdošanos. Ilze? Jā, paldies, Kristīna Uzulniece ziņoja no Jūrmalas, kur šovakar gaidāms pirmais konkursantu uznāciens.
Pamatīgs negaiss vakar vakarā plosies Salaspilī. Vējš un krusta bijusi tik spēcīga, ka lūza koki un izpostīti apstādījumi. Ievērojami postījumi nodarīti arī Salaspils botāniskajam dārzam. Uldis Jaunzemes turpina. Īso, bet ārkārtīgi spēcīgo lietusgāzi, kas vakar vakarā šķērsojas Salaspils botāniskā dārza teritoriju, pavadīja vējš ar orkāna spēku un krusas graudi, kas bijuši zirņa lielumā. Šodien Salaspils botāniskajā dārzā rūts motorzāģi un notiek rosība. Tiek novākti vakar sagāztie koki. Vētra vairākus kokus izgāzusi ar visām saknēm, daudzas nolauzusi, neskaitāmiem aplausti zari un sakapātas lapas. Kopumā cietuši aptuveni 40 koki. Ir, protams, viena lieta ir tās, tie, kas koki, kas ir izgāzti. Otra lieta tie, kas ir jau pagāsti un izliekti. Nu, tur vēl jāskatās, vai viņas ir vērts atstāt, vai viņi tomēr būs jāzāģē nost. Nu, un treškārt, nu, kā lai aprēķina tos zaudējumus, ja pieņemsim tās pašas vasaras puķu dobas vai ziemcieša dobas vai tepat tā šī kannu doba, tepat tās dīķmalā, ja, kad būtiski visas lapas ir vienās skrandās, nu redzēsim, to vēl tikai paredzēs vēl pēc, varbūt tās pēc mēneša, vai viņas spējas atkopties vai nē. Visa dālī kolekcija arī ir pamatīgi tāda apdauzīta, vārdu tiešā nozīmē. Stipri cietušas ir vasaras puķu ekspozīcijas. Daudzas puķes nokapājusi krusa, tomēr darbinieki cer, ka daļa no tām pēc dažām nedēļām tomēr atkopsies. Kā redzat, fonā darbojas apgriezīs tie vēl, teiksim, uzcelsies un ziedēs, nu, bet tie, kas būs galīgi sašķērēt un sasist, nu, tos ņems ārā un tie būs beigti. Tur vairs neko nevarēs. Par vētras spēku liecina nolaustās egļu galotnes, kas aizpūstas vairākus metrus attālumā no stumbriem. Vēja izgāztā apse krizdami ir izpostījusi arī daļu sētas. Visi botāniskā dārza kolekcijām nodarītie zaudējumi vēl tikai tiek aprēķināti. Faktiski tas, kas mums kolekcijās ir, tad tas ir, nu, lielākoties tas ir dublēts vairākos eksemplāros, ja, nu, nav tas vien, ir, protams, ir tādi, kas vienīgi eksemplāri, ne, šādi vienīgi eksemplāri nav gājuši bojā, ir, nu, protams, ir dažai labai papelei, ir gājuši bojā varbūt tās vecākie un lielākie eksemplāri, kādi mums te botaniskā dārzā ir. Šobrīd vētras seku novēršanai botāniskā dārza darbinieki mobilizējuši visus spēkus. Tie, diemžēl, ir ierobežoti, tāpēc izgāzto koku novākšana var prasīt vairākas nedēļas laika. Uldis Jaunzemes, Gultis Feldmans, LNT. Pamatīgs negaiss Rīgā un tās apkārtnē plosījās arī šo pēcpusdienu. Glābēji vairāk kārt devušies atbrīvot brauktuves no vēja nogāztiem kokiem, savukārt baložos viesulis izpostījis bērzu bierzi. Jā, labvakar, Kristapa, laikziņu studijā. Ko prognozē sinoptiķi vai negaiss vētras beidzot pierims? Labvakar. Ja, nu, arī rīt jārēķinās, ka pērkona negaiss laikā tik tiešām vēja brāzmas var sasniegt ātrumu pat 19 metru sekundē. Un lūk, šodien vējš ir noplēsis veselu mājas apdari Mežciemā. Tas ir Rīgā, arī ir tuvāka bilde, kuru varat redzēt. Un Dainis Andrejevs ir iesūtījis šīs fotogrāfijas. Kā būs rīt par to tūlīt jau laika ziņās? Bet sporta pasaulē dažādi notikumi, arī kāda pozitīva ziņa par mūsu autorallistiem. Sveiks, Laura! Labvakar! Mūsu autorallisti dodas iekarot Somiju pasaules čempionātu posms tur notiks. Bet Maiks Kīnens, slavenais NHL treneris, tiek minēts kā viens no potenciāliem Latvijas hokeja izlases treneriem. Par to visplašāk sportziņās. Jā, bet savukārt šovakar varat vērot, kā veiksies jaunā viļņa konkursa dalībniekiem, arī mūsu pārstāvēja Lienai Kendi. Bet jaunākās ziņas atkal rīt no rīta, tās 900 sekundēs. Ar labvakar! Marokas karalis pēc militārās lidmašīnas avārijas, kurā gājuši bojā 80 cilvēki, izsludinājis 3 dienu sēras. Lidmašīna otrdien ietriecās kalnā. Par iespējamo nelaimes iemeslo eksperti min sliktos laikapstākļus, konkrēti slikto redzamību. Lielākā daļa pasažieru bija karaliskās aviācijas karavīri. Vēl trešdien vakarā tika ziņots, ka ir 2 izdzīvojušie, taču nokļuvi zināms, ka viņi no gūtajiem ievainojumiem miruši. Amerikas Savienotās valstis joprojām ir uz maksāt nespējas robežas. Paldies nāmas piedraudējas izmantota veto tiesības, lai apturētu republikāņu ierosināto budžeta grozījuma likumprojektu. Jaunākās nesaskaņas sākās, kad ASV pārstāvju palātas spīkers Džons Bēners un demokrāti, kuru rokās atrodas senāts, piedāvāja viens otru izslēdošus plānus ASV maksāt nespējas novēršanai. Republikāņu likumprojektā paredzēts palielināt valsts parāda limitu un nesamazinot budžeta izdevumus. Labam tas iedots izskatīšanai pārstāvju palātā un balsošana par to notiks šodien. Tomēr prezidents Baraks Obama uzsver, ka šāds plāns ir īslaicīgs risinājums un ka nepieciešams arī celt nodokļus. We need to get an outcome.
E-coli zarnu infekcijas uzliesmojums Vācijā ir beidzies, par to paziņoja šīs valsts slimību kontroles centrs. Pētnieki apstiprinājuši, ka pēdējo triju nedēļu laikā nav reģistrēts neviens jauns inficēšanās gadījums, un tā kā slimības inkubācijas periods arī ilgst trīs nedēļas pēc pētnieku teiktā var apgalvot, ka E-coli uzliesmojums ir beidzies. Kopumā par E-coli izraisītās zarnu infekcijas upuriem kļuvuši 52 cilvēki, 50 Vācijā un pa vienam ASV un Zviedrijā. Saudabīgs gājiens sākt Spānijas galvaspilsētā Madridē. Grupa aktīvistu, kuri sevi dēvē par niknējiem, devušies ceļā uz 1,5 tūkstoša kilometru satālo Briseli, lai protestētu pret cīņu ar finanšu krīzi un valdības ņemto aizdevumu. Akcijas organizētāji plāno Briselē iesūļot 15. oktobrī. Viņu vidū ir aptuveni 100 galvenokārt 20 gadus veci jaunieši. Tieši šī vecuma grupa Spānijā ir ierindota visvairāk bez darba esošo vidū. Vidējie bezdarba rādītāji Spānijā pat labam sastāda 21% un uz šo brīdi ir visaugstākais visā Eiropas Savienībā. Taču vecuma grupā no 18 līdz 25 gadiem par bezdarbniekiem uzskatāmi visi 45%. Korejas militārais novirziens nepārsteidz. Jau izseni šī kaimiņos komunistiskajai Ziemeļkorejā esošā valsts ir pazīstama ar jūras spēku mācībām, manevriem un militārajām parādēm. Tagad šim sarakstam pievienojušās arī militārās skolēnu nometnes. Tas ir 8 stundu intensīvs treniņš 4 dienu garumā, kas galvenokārt paredzēts grūti audzināmiem un nereti arī nedisciplinētiem skolēniem. Lai arī tikai vārdos, bet nometnē tuvojoties noslēgumam, ir virkne skolēnu, kuri atzīst, ka turpmāk viņa vecākiem klausīs cītīgāk. 14 gadus vecais Songs Sans atzinis, ka viņš jūtas pateicīgs vecākiem, ka viņi nolēma zēnu sūtīt uz šo nometni. Turpmāk viņš soloties vecākiem būt labāks dēls. Un kā nu ne, ja nometnē 4 dienu garumā 14 gadus veci pusaudžu spiesti vilktais sevis izpletņus skriet ar gumijas laivām plecos, kā arī lēk no 11,5 metrus augstiem torņiem. Turklāt tas viss tiek darīts ar apziņu, ka nometne notiks arī nākamgad. Kopš idejas pirmsākumiem 97. Gadā atvaļinātie jūras kājnieki Dienvidkorejā šādi jau pāraudzinājuši 15 tūkstošus skolēnu. Lielšajās dienās bija glābēju pārsteigums Lielbritānijā. Viņiem nācies glābt kādu 56 gadus vecu autovadītāju no spēkrata, kas knapi turējies uz klints nogāzes. Glābējus vēl vairāk izbrīnījis fakts, ka šāda sieviete pavadījusi visu nakti, līdz beidzot lēmusi par labu palīgās augšanai. Tāpat nācies glābt arī kādu garām gājēju, kurš pamanījis uz nogāzes stāvošo auto un devies tam palīgā. Neparastie notikumi norisinājās Kornvalā. Auto atradās 91. Metra augstumā virs jūras līmeņa. Pārdots viens no pasaulē visdārgākajiem vīniem. 200 gadus vecā augstas kvalitātes Bordeaux Baltvīna pudele pārdota kādam privātam kolekcionāram par 75 tūkstošiem britu mārciņu. Ar šādu summu ir sasniegts jauns pasaules vērtīgākā Baltvīna rekords. 1811. Gada pudeli kolekcionārs no Francijas iegādājās savam jaunajam restorānam. Kristiāns Van Kē ir lielākais vīnu kolekcionārs Indonēzijā. Jāpiebilst, ka iepriekš vērtīgākā Baltvīna tituls piederēja vīnam, kura darināšanā izmantotās vīnogas nāca no tā paša vīna dārza. Zilie rūķīši smurfi netraucēti dzīvoja savā ciemā līdz kādu dienu, viņus no tā izdzina ļaunais burvis Gargamelis. Padzīt no savām mājām, viņi ir spiesti izmantot tuneli, ar kuru palīdzību tie no animācijas pasaules nokļūst mūsu pasaulē. Smurfi nokļūst pašā Manhattanas sirdī, kur viņus gaida virkne pārsteigumu. Uz skatītājiem jau spilnībā izbaudīt trīsdimensiju animāciju.